par 3 ratniekiem. Pa mežu iet 3 ratnieki un gaužas par savu likteni. Viņi saka, cik bagāti mēs kļūtu, ja varētu tikt vaļā no saviem vēderiem. Bet tagad, kad notaunām to visu, nolādētie vēderi tik un tā aprī. Viņa vārdus izdzird kāds vecītis. Vai jūs gribat tikt maļā no vēderiem? Vecītis viņiem vaicāja. Kā nu negribēsim? Ja rastos kāds cilvēks, kas atņemtu mums negausīgos vēderus, mēs viņam būtu ļoti pateicīgi. Labi, es to varu izdarīt. Viņš tūdaļ 1, 2 un 3 izrāva vēderus un uzkāra tos uz 3 ozoliem. Nu, ratnieki soļo priecīgi, ka tikuši vaļā no vēderiem, kas tagad nekait. Vairs nebūs jāēdi, vēl tik laiks jāzaudē un jānēsā tāds smagums, varēs tikai strādāt un naudu krāt. Ratnieki aizgāja uz pilsētu un sāka strādāt. Kā pienāk vakars, štāro būs rokā. Bet kur to likt? Bāž tik kabatā. Ratnieki pilsētā sabija gandrīz 2 gadus un sakrāja tik daudz naudas, ka nevar nesaskaitīt. Reiz pienāca svētku diena. Ratnieki sapulcējās kopā un stāstīja citam, cik kurš mēnesī nopelnīs. Stāstītani atcerējās arī savus vēderus. Ko tas līdz, viņi sacīja, ka mēs esam bagāti, ja mums nav vēderu. Būtu vēderi, varētu paēst un arī prāts kļūtu priecīgāks. Tagad tikai skaties uz naudu, sargā to, bet labumu nekāda. Ej, lepiķis, parauj šo naudu. Iesim vēderas meklēt. Iesim. Un aizgāja. Ratnieki atnāk uz mežu un redz, ozoli gandrīz ar saknēm nograusti, bet vēderi guļ zemē sarukuši, sarābušies, saulē nodzeltējuši. Ratniekiem sametās bailes. Te nu bija, viņi saka, beigas mums ir. Vēderi vairs neatdzīvosies. Nebaidieties, vecītis neglos atsaucās. Es jums vēderus pieaudzēšu. Viņš tūdaļ ņēma un piesprauda katram savu vēderu. Ratnieki vairs nezina, kā atlīdzināt vecītim. Kamēr dzīve būsi, viņi saka, tikmēr tevi neaizmirsīsim. Viņi pārnāca mājās, nokāva vērsi, nopirka visādas dzērienas, ko nu, naudas pa pilnam, vēderi ir, dzēr, ēd un dzīvo kā nieras pa taukiem. Pagāja mēnesis, ratnieki paskatās, kabatas tukšas, neplika graši iekšā. Bet ko darīja? Viņi apkārt ķērās pie darba. Vajadzēja strādāt vēdera tiesai, taču nevienam tagad nenāca prātā tikt no vēdera bajā.